Kas viņš ir? Vai šeit dzīvo Brauna kundze? Nedzīvo un nekad nav dzīvojis. No Bostonas? Nekā nezinu. Atvaino, kungs. May I speak to Mrs. Brown? May I speak to Mrs. Brown? No! No! Thank you very much, ma'am. Is here Mr. Kaspar Ziltins? Ko tu mokies angliski? Reizākies latvietis. Vieti pareizā. Šeit aptaisies latvieši. Kādi istam tu vēlies? Vienu gultu vai divas gultas, parastās ar 12 dolāru, tautiešiem 8, moderna gaisvēdināšana, televīzija, taurums katrā istabā, brokas uz vēlēšanos istabā no rīta. Es jau nenācu istabas pēc. Es nāku tāpat amurnāties. Tu meklē darbu. Pie bojām tā pratiem neņems. Tur vairs stipri cilvēki. Rūpnīcā ar izšaugos veikalā par izsaimnotāju. Pagaidu. Te pat ap stūri slimnīcā vajag aktīvītāji. Ej došu stūrieni un saki, ka tas par stūri. Kaspars no Rīgas, viņi iz mani zina. Es jau kāds 10 latviešu esmu gar savicis. Es darbu nemeklēju. Jā. Ko tad jau vēl? Nu, es redzu, ka tu man esi aizmirsis. Bet kas tad visu pasauli var atcerēties? Nu, bet, nu, zini to pagastu, tu arī neatceries. Zini to pagastu. Es esmu Jānis. Mūsu pagastā kāds otrais saucās Jānis. Jā. Jānis. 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 Veco zēn! Kur tie gadi? Kur tie gadi? Nē, nu nāc tak iekšā. Nē, nu Jānis, pilnīgi tas kā dzīves. Tu sēdies taču. Jā, nu klausies,
Arī tādos gadījumos, ne? Nekad. Nekad? Nekad. Un nemūžam? Nekad. Man kas gads ir bijuši. Nē, nu vispār nu malacis tavu sievi, ja spēj no tevis tādus solījums izspēst. Nē, nē, nē. Man sieva, es savai sievai neko nesolījos, un vispār neviens no manis tādu solījumu neizpieda. Jā, ko gan mēs dzīvē viens otram nesasolām? Ja mēs vienā turētos pie saviem solījumiem, pasaule sagāstos. Nu tad, uz veselībām? Uz veselībām, kas? Nu tad uz atkal redzēšanas. Sveiks. Jā, bet kafija tā pieceras, ne? Kafija? Jā, paldies. Nu, nogaršošu. Kaut gan taisnības pēc jau kafija nevajadzēja lietot. Jā, mēs tā kā ar tevi neesam redzējušies. 15 gadus. Un kā toreiz? Liepājā, kad es tev pavadīju uz kuģi, atceries? Jā, es jau vēl toreiz... Kavējos, ticēju, cerēju, kā man negribējās šķirties no dzimtās zemītes. Daudz netrūka es vēl būtu aizgājis par mirdu brāvu. Bet tu? Tu gan šķiries viegli, ne? Jā, var jau būt, bet es... Es jau sen biju šķiries. Nu labi, tad tā, tu droši vien, ka būs izvadējies, ne? Nē, nu. Še? Tu vispār gribi kaut ko varbūt stiprāk ieies, ne? Nu kā tu nozīmi, pareizi? Vienu otrreiz vairāk vai mazāk? Nu, kā tu tam nav nozīmi? Vecēm, zēm, mūsu gados! Ja tu par sevi nerūpēsies, tu ātri vien noies to prauda. Ha, nav jau nekāds brīnums, ka es tevi uzreiz nekāds. Ko nu par to raizēties? Klausies, vai šeit dzīvo kādu veclatviešu? Ko tev vajag no veclatviešiem? Še, re, kur ir cepumi, re, kur ir kafija. Paldies. Vai te dzīvo veclatviešu? Nu, ir jau viens otrs. Bet ko tev no viņam vajag? Varbūt, ka es dzirdēju tādu brauna kundze. Brauna kundze? Nē. Neesmu dzirdējis. Es nav. Nu, bet tu padomā, atceries. Brauna, B-R-A-U-N, atrai. Nu, pagaidi, kas te ir no atsakļušiem? Te ir stīpiņš. Nu. Te ir rindiņš. Te ir vānaks. Nu jā, protams, arī Johnson kundze. Nē, brauna te nav. Ei! Skaidri zini. Pilnīgi skaidri. Es te dzīvoju jau 5 gadus. Cikos atiet nākamais kādākais suns uz Santa Moniku? Uz Santa? Paga. Nekul tu nebrauks. Tu vispirms kārtībā kūpīsies. Še. Dod man vienkārt. Tā. Dod man mēteli un cepur arī. Tā, un kā tad klājas tavai sīvē? Nu, paldies. Kā tad var klāties labi? Un kā tad bērni? Būs jau laikam baugušies. Jā, mazāk jau nerovīgs. Jā, cik tad tev viņi pavisam? Nu, 5. Klausies, nu. Tad jau tu esi pavisam pārdies, ko? Nu, kur tad tu savus ratus noliki? Iebrauksim tos tevi pagalā. Man nav ratu. Kā tad tu ceļo? Nu, atpēdā ko suni. Nē, nu labi, ka tas palēkais suns vēl tiepat pietur ap stūri. Es izkāpu kaimiem viestāt.
Nu, drusku pārskatījos, iznāca, kad 10 jūdzītes nostaigās ar kājām. Bet kāpēc tu man nepiezvanīji? Es tev būtu atbraucis pakaļ. Kāda nozīme? Es jau cik jūdzes tā neesmu nostaigājis. Nu jā, tad nav brīnums, kas tevi nepazina. Jā. Nu, bet Brauna kundzi. Tu pateikāmies tā arī. Klausies. Kas tā ir par Brauna kundzi, kas tev apsēdus? Tāpēc es brīnos. Neviens par viņu nekā nav dzirdējis. Neviens. Nu... Nu, varbūt, ka tiešām nostaudīšos.
Te taču būs kāda vāliņa. Es te ieliku vienā no tukšajiem numuriem. Jā. Es domāju, ka tas nevienam nebūs vajadzīgs. Paldies. Nu, un žēl, ka tavas sievas nav līdzi. Sofijas. Būtu patīkam atvēl tikšanās. Nu jā, varbūt, ka tev, bet ne man. Kā tā? Nu, redzi, tev kā neprecētam jau grūti saprast. Laulības dzīvē tādās arī sarežģījumi un grūtības. Nē, nu, to es saprotu. Nu, kā kurā katrā pasaulē. Jā, protams. Jā. Nu, man sieva nezinu, ko es esmu. Kā tā? Tu taču nebūsi aizliegts no savas ģimenes. Es esmu pavisam kārtīgi ģimenes tēvs, bet par labu atprotos atvaļinājumā. Ģimenes atvaļinājumā? Nu, jā, var saukt arī tā. Bet, nu, katru gadu es atļaudos pavadīt atvaļinājumā 10 dienu. Nu, tu domā, kas daudz? Nē, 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 nemaz, bet tad tu ceļoji, jā? Tad es ceļoju. Ā. Jā. Nu. Nu, labi. Nu, tad... Nu, tad nāc, te parādīšu istabu. Paldies. Jā. Tu man esi labs draugs. Ņem nu par labu. Darba spēku visai dienai.
viss ir vislabākajā kārtībā. Nu. Jūsu daudzpusīgā personība mani vienkārši fascinē. Un jūsu cilvēku pazīšana ir vienkārši fenomenāla. Jūs viņš redzat cauri katram cilvēkam. Nu, nesaki visu, piemēram, šobrīd es nesaprotu, uz kur pusi tu velc. Es nekur nevelku, es varbūt tikai sekundu savai sirds balsi. Nu, tu esi jau liels balnot, Kaspar. Ziniet, es dažkārt apie sevi domāju, kāpēc jūs nepiecīties? Interesanti, kas no tā plāna. Nu, bet... Bet, nu, redziet, vai jums varbūt baidāties nonākt izmantotājnieks? Nu, pagaidi, nu, tu tikko teici, ka es ļoti labi pazīstu cilvēkus. Nu, kā tad es nemācētu izvairīties no kaut kāda izmantotāja? Jā, protams, jūs pazīstat cilvēkus, par to es nešādos. Bet, pieejot cilvēku tik pārnieku lielā piesardzībā, var taču gadīties, ka jūs paiet garām arī kādam? Īstenībā, kurš jūsu dēļ ir ar mieru darīt visu, pat bez ādas. Kādam īstenībā? Un tu saki bez algas. Jā. Nu labi, pieņemsim, ka es sākšu vaidēt. Ļaudis maz ceļo, naudas mums nav, es tev samazinu algu. Nu, tad aktīvā es teikšu, cīnīsimies plecu pie pleca. Līdz kamēr cilvēki atkal kļūst bagātāki un atkal sāks ceļot. Nu, lai tam būs man vienreiz jāpamēģina. Lūdzu, pamēģiniet, kundze? Jā. Un vispār, kāds labums un papīri? Tuvinieks. Tur jau tā lieta. No laba drauga atšķirties pēc pirmās ķibeles, bet no tuvinieku tikai pēc dārba tiesas procesa. Bet kāpēc jāšķirs? Sakiet, vai no Džonsona kungi jūs arī gribētu šķirt? Nereti, Kaspar, nereti. Kaut gan jau nu vispār grēku sūdzēties. Viņš bija gan saprātīgs cilvēks, mierīgs, paklausīgs, bet otrreiz es viņu neprecētu. Ja es varētu savu dzīvi dzīvot no jaunas, to darīju tūpā visam savādāk. Redzi, Kaspar, ir arī tādas lietas dzīvē, par kurām tu neko nezini. Nu jā, bet ja kāds kaut ko nezina, tad to var iemācīties. Ja vien ir vēlēšanās, labu grīga. Un patiesībā mainīt savu dzīvi jau nekad nav par vēru. Tieši. Cik ilgi tu jau piemērši strādā? 5 gadus un 3 mēnešu stundi. 5 gadus, jā, kas tā. Laiks, aiziet. Taisnība. Ar to vajadzētu kaut ko iesākt, ne? Labi. Bet, kas tā var nastiņu? To viens viesas. Man ir viesas. Sieviet? Nē! Kā sieviet? Kā jums tāda doma var ienākt prātā? Man tāds sievietes nav un nebūs. Tas ir vīrietis. Nu, zini, ko vīrietis ar tādām nastiņām nestaigā? Tu esi tāds plaidonis. Pavisam kārtīgs ģimenes cilvēks. Taupietis. No kurietis? No Bostonas. Izstāt neņem? Viņš bija ļoti noguris un mēs nepaspējām līdz galam izrunāties. Bet viņš šeit meklēja kādu sievi. Veclatvieti. Un kas tā var sievieti? Es īsti neatceros Baumane vai Bormane, kaut kas ar bēdīja? Nu, manuprāt, ka tāds nav. Es jau viņam teicu. Un ko viņam no tās sievietes vajag? Nu, viņš jau neizteicās. Oi, nu tu skaties, saliksi draugus pa numuriem, beigās pacēsiet ar spieķīti pasaulē. Labi, kundze, es negribu
nekādā ziņā būtu jums pravrūdinājumu. Lūdzu, atskaitīt man no augsts par vienu numuru. Labi, labi, nav jau tik traki, man tikai nepatīk savākt palaus. Bet... Nē, viņš neguļ gultā. Viņš tikai atlaidīsies uz vārdus. Nu, skaties. No tādiem draugiem brāļiem vajag uzmanīties. Ko viņš tev palīdzēs kaut ko vai naudu aizdos? Nu... Nu, ko nu daudz palīdzēs? Nu, atpacīvot viņam nav pats spēka. Viņš brauc ar palēko soli. Nu, tad vēl jau vairāk skaties, ka man negrib apmusties pie mums tev uz dzīvi. O, nē. Tikai uz vienu nāk. Nu, labi, tad lai guļ. Pateicos, Lundze. Bet... Tu izprašņā viņam, ko viņam no tās sievietes vajag. Tiks tāds. Varbūt sanāk kāds vecs parādus. Zin kā visādi ložņas, jau tas taigā tagad atkārt. Nu, viņš nav nekāds ložņā. Nu, varbūt, ka viņš ir neveiksmīgs vai kas, bet ložņa pilnīgi nekādā ziņā nekas. Bet lūdzu, kundze, atcerieties par to metālu caurulu. Es ļoti gribētu to antenu. Nu, labi, ja man sanāks, tad es iegriezīšos veikalā. Bet tagad man vēl jāpārlūko divas viesnīcas, tā kā paldies, sveiks, Kaspar! Uz redzēšanos, Kundze!